Primāri televīzijā skaņu celiņš latviešu valodā un tikai tad pārējās valodās. Tas nozīmē, ka tulkot programmas tikai krieviski nedrīkst. Kopš šādu grozījumu ieviešanas pagājuši vairāk nekā 3 mēneši, un kādas izmaiņas tie nesuši, skaidroja Aleksandra Straume. Latviešu valoda ir pieejama vairāk kanālos, un tas ir vislielākais ieguvums, stāsta NPLP pārstāve. Ja mums iepriekš bija 40 televīzijas programmas, uz kurām šie jaunie grozījumi attiecās, tad tas nozīmē, ka oriģināla valoda nav krievu valoda, bet ir valodas celiņš krievu valodā, bet nav valodas celiņa latviešu valodā. Tas bija tātad 40 programmas, ap 40 programmām, bet tas, ko mēs šobrīd redzam, ka valodas celiņš latviešu valodā tiek nodrošināts 24 televīzijas programmām. Uzņēmumā TET stāsta, ka TET TV pašlaik piedāvā 113 televīzijas kanālus, no kuriem lielākā daļa pieejama oriģināla valodā. Saturs latviešu valodā pieejams 46 televīzijas kanālos, angļu valodā 44, krievu valodā skatāms saturs ir 16 kanālos un vācu 3. Franču un ukraiņu valodā katra 2 kanālos. Savukārt TET Plus platformā gandrīz 90% satura ir ar latviešu valodas subtitriem vai valodas celiņu. Jaunais likums ir stājies maija sākumā, un attiecīgs saprotams sākumā skatītājiem bija jautājums, kāpēc kādi kanāli nav pieejami ar krievu valodas izvēli, un mēs esam šo skaidrojuši, un šobrīd jau vairāki mēneši ir pagājuši, un mēs redzam, ka skatītāji atrod šo alternatīvo saturu. Arī Viesat programma izplatītājs Latvijā atbalsta pieņemtos grozījumus, vienlaikus atzīstot, ka 90% no Latvijā strādājošajiem ārzemju kanāliem nolēma neieguldīt naudu latviešu audio nodrošināšanai. Tā izvēle faktiski mums bija ļoti vienkārša. Vai nu mēs atslēdzam krievu valodu, līdz ar to tad mūsu komerckanāliem, kas ir reklāmas biznesā, tas nozīmē zaudēt 50% no auditorijas. Nu, tad to mēs arī redzējām, kas notikās. Mēs zinām mūsu konkurentus, kur kanāliem reitingi faktiski ir 0%. Līdz ar to šiem kanāliem īsti nav vairs jēga atrasties reklāmas tirgū. Nu, tad tādā ilgtermiņā tas nozīmē arī to, ka viņiem nav jēga investēt saturā. Tulkošanas un ierunāšanas izmaksas esot augstas, stāsta uzņēmumā. Tāpēc uzņēmumi arvien vairāk sāk izmantot mākslīgā intelekta priekšrocības. Tas ir dzirdams arī televīzijas kanālos, kas pieejami Latvijā. Viņš varētu piedāvāt mūsu jautrie ļaundaru grupai. NPLP skaidro pret mākslīgo intelektu neiebilst, bet ir jābūt iespējai labot kļūdas un ar laiku uzlabot kvalitāti. Aleksandra Straume, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.